darbojas ar drošības klausimiem. Tāpēc šodien es gribu vairāk parunāt par e-pārvaldi un to, kas ir atnācis un vēl ir sagaidāms no valsts un ko viņi taisās piedāvās un vairs pēcāmības par visu sarkos. Motivācija runāt par šo man radās tādēļ gan spontāni. Šī ir uzņēma reģistra mājaslapas. Man bija vajadzīga tur kaut ko izdarīt. Tā ir viena no pirmajām lapām nav jāskatās par sarkanu tekstu. Es vispār piedodīšu, ka es bildes speciāli, es kaut neizcēlu, kaut neapstrādāju, lai nu, es jūs nemēģinu novest tā kā no tā paskata, kā normāls cilvēks jūs uzturēt, vienkārši ir laikas par lūdu. Tā ideja, ka šeit jāpēc uzmanība ir šis te, tātad, nesen izmainījos noteikti, viņam reģistrāli, bet tur beigļu grozījums ļoti dārgi, jā, tad notāri ir jādama daudz atlietājumu, kas ir dārgs pasākums standartā. Bet e-parks tas nav vajadzīgs, taču uzņem reģistrs un iepieņem virtuālajiem paraksts. Latvijai vairāk veidšie paraksts, virtuālais paraksts, EID kārte un vietkārtas paraksts. Nu, uz ar to man radās patīk tam tieši vietkārtas, nevis virtuālajiem paraksts. Un tad es devos ceļā viņu dabūt, bet sākumā nedaudz gribam parāks par pašu paraksts. Šis tātad ir kāds konkrētas personas paraksts un jautājums par parakstu kā rīt, kā parakstīties, kā viņi būtu iespējams filtrot un kā pārbaudīt par parakstu rīs. Nu, parakstīties ļoti vienkārši. Cilvēks māk nodzēst rokās pildkalu, tad viņš parakstās, kā viņš māk, kā viņam ir ierastētas parakstīt. Filtrot, es domāju, arī ir vienkārši, ja cilvēks mēģina darīt ar laiku, viņam jau sāk. Taču eksistē grafiskā izspēta, kas orientējas uz cilvēku pārbaudīt, vai paraksts, vai vispār kaut kāds dokuments ar roku rakstīt ir īsts. Var skatīties tātad iespējām dziļumus, iespējām leņķus lapā un tādas lietas, kas nedaudz kā vienkārši interpretāri paraksts. Līdz ar to, lai mums paraksts ir salīdzināts vienkārši, viņš noteikti nav šī tik sarežģīts. Tomēr es īstam parakstam vēl pagaidām uzstāst nedaudz vairāk kā elektroniskam parakstam. Tieši pēc tā, kad ja radīsies kāds nopietnas problēmas, tad tomēr varēs iekšā tad pārbaudīt. Par e-parakstu jautājums. Kā paraksts ir e-paraksts? Sāk viņš jādara. Tad loģiski, ko normāli cilvēks mūtējās dara, ne tas, ja nezinu atbildu uz jautājumu, nezinu uz 1.18, bet apskatās Google, ja internets strādā. Es ierakstīju šo vienās prātā, iekšā Google, tas ir pilnīgi objekts. Šis, protams, ir gatavs prezentācija, tad es reāli izgāju cauri pēc nedēļām. Tieši ārstēdā vai. Un man šis likās atbildus. Tad man tieši jums e-paraksts vietvirtē, kā es teicu iepriekš. Es uzspiešu linku, es ieraugu ar aprakstu. Jāslēdz līgums, jāpaksā reitings, jāiet 10 reizes kaut kāds baļies sviest. Šitās ir konicētais linki, gan no netās, kas man kā tur ir tās, kas nav links. Šitās tad domā juridiskam personam. Un tad man es izgāju ārā, mēģināju vēlreiz. Mēs man kā ar zogu, mēģināju nākamās links. Atrakt šādi. Ļoti skošā, ne? Lai pieteiktu, es redzētu Latvijas pastu. Un kāpēc ne? Latvijas pastu bieži vien valsts izmanto, tad, ja nav resursu kaut ko normāli izdarīt, nodrošina Latvijas pastu. Ja viņi ir visu, daudz. Un nav daudz jāmasiniet. Rakstīs vietas un nepieciešama pasta. Ok, vai koši. Kā reiz Rīgā ir rasot 4 centri. Centrā arī, ok. Es aizdu Latvijas pasta, tur ir forša aprās, kur ir 6 vai 7 pogas. Divas maņēm saucās iesniegt pieteikumu un saņemt e-parakstu. Es nospēju iesniegt pieteikumu, aizdu uz Latvijas pasta. Un man saka, ziniet, mēs neanodarbojums. Un saka, lai es zvanu uz kaut kā tālēju numuru. Es sāku zvanīt, viņi jautāja, jums ir par to uzņēmumu vai privātpersonai? Saka, privātpersonai. Viņi saka, kā tad nezinu, ka esat nost. Īstenībā, lai dabūtu e-parakstu, ir jāiet uz bibliotēku. Es neesmu kājām, pārvietoties nav grūti. Nu, tad es dodos uz bibliotēku. Pirms tam, protams, kā sapratīgs cilvēks zinot, ka Rīgas Nacionāla biblioteka ir vismaz 6 tā vērkā, milzīgi lika. Mēģinu noskatot, kur tad tieši viņi teica, ka nezinu, gan jau kāds zinās. Man tas saraks pirmajā stāvā nekā nav, otrajā stāvā biblioteka. Viņi gan vairākas arī, ja es ieju otrajā stāvā, tur tāds neko nezinu, protams, kā tas paredzams. Tur pareizais cilvēks ir atvaļinājumā, viņi varbūt uzskanīs, kā tas jau redzēs. Nu, un pēc ilgas zvanīšanas, es jau šajā brīdī tur sēdot, sāku zaudēt ticību, ka tas kaut kā beigsies sekmīgi. Un sāku savā telefonā skatīties, vai nevaru spēst no iepērkstu, vai dabūt kaut kādus kontaktus tiem cilvēkiem, kas ar to visu nodarbūs, bet esmu mājaslēt, bet nu par to vēlāk. Nu tātad viņi ir izdomās un iedod man divus mobilo telefonu numurus uz Lapiņas, uz kuriem ir jāpiezvan, ja tur man iedod šāds e-parakstu vietu.
Ok. Palīdzīgi izējāt. Piesmē jau telefonu. Man saka labdien, man saka labdien, šeit labi smagot telefons. Es saku, nu man vispār... Man tagad teica, ka dabūt e-parakstu pie jums. Viņi saka, jā, mēs nodrošinām, bet nu neviet pie te. Tur ir kaut kāds mobilā ideja patalpējums, kaut kas tāds, kas noteikti nav tas, ka man laika priekš man nu, šīta mērķa, kad es mēģinu panākt. Es, protams, paskatās par palīdzību, viņi jau nav vainīgi, kad viņš jātad iesaistīta visā. Nu, un tad atgriežos pie tās, ka es mēģināju sameklēt kādu piezvanīt šiem cilvēkiem. Es galvenā esmu uz ielas, es e-pastu nesūtīšu. Nu, šeit es skatījos, tad viņu mājaslapu kā ar piezvanīt. Jā, bet nu Google ir, ne? Es atrodu Google telefonu numuru, neceļ. Bet es piezinu, ka es vēl pusstundas paceļ dienas. Izrādās, ka viņiem ir šāda tā lapa, kaut kur tajā visā viņa mājaslapa, kur ir viens paragrāfs. Par to, kas notiek ar vietkārts. Un tas ir paragrāfs uzmanība, bet šķinā tā ir pamanāms un iecēl Google, tad tā nav kāds jādāks, ir viņam pareizēt. Bet ok, stāsts jau nav tik ļoti par šo te... lietotāju draudīgu un kā teiksim par to drošību. Tad atbildi, ka tik tāds ar juristu personību kojām. Jāiet cauri visai tajā procedūrā, kas bija pirmajos slaidos, jāparakst līgumu, viss pārējais, un tagad tās parakstīs līgumu, kā juristu personas īpašnieks vai cilvēks parakstīsībā, tu norādi vārdu uzvārdu un personas kodu cilvēkiem, uz kuriem tu viņš saņemt vietkārtas. Un tad tev atnāk uz tavu uzņēmu adresu pinko visām vietkārtēm. Nu tad ir tāds pēdējais solis, kas nav īsti skaidrs, jo, protams, viņu neesmu izgājis. Ne tikai tāpēc, ka es neesmu to visu saskaņojis, lai taisītu vietas svešas vietkārtas. Bet arī tāpēc, ka vēl ir projām esam viņu čakarēs ar līgumu parakstīt priekš savienājumu. Un tas pēdējais solis ir aiziet uz to nabu Latvijas pastu ar pasu, un tas ir jātājis vai savu kā uzņēmu vadītāju pasu, vai katram jāaiziet ar savu pasu pakaļtām ietvirtēm. Jebkurā gadījumā Latvijas pasas nav tā drošākā iestāde, kur cilvēki nestrādā ar lielu apvalvojumu, sejas salīdzinām, bet ne tik labu māk. Lūk, tā kā, nu, tā, un kad ir e-paraksts, tev ir visu to parakstīt, vai ne? Dāvinājumu līgumus, mantojumu līgumus, tāds. Ok, cik man laiks ir? Cik ir pagājis? Pagājuši ir 8 minūtes. Super, paldies. Otru mērķi, par ko es gribu runāt, e-pakalpojumu kontekstā ir vēlēšanas un nevēlēšanas. Tas vienmēr būs aktuāls temats. Es gan ceru, ka kādreiz tas beigsies vienā no kādā veidā, un vairs nebūs aktuāls, bet to, ka laikam nebūs. Tad vēlēšanas Latvijā. Kāpēc paņem 2005. gadu? 2005. gads ir gads, kad Igaunijā pēc bija sataisītas un sagatavotas nevēlēšanas. Piektajā gadā tas pats izties apmēram tā. Tātad tas ir tas, ko darīja vēlēšana komisijas ekselītība. Šajā tieši ir no oficiāls pretpēc, kas atrodas no internetā slaidīšu, lai es arīkātu, kas, kur ir ticis. Tā ir tāda pamācība. Jā, viņai nevajag izināt, es saku savu tā galvu. Tātad ideja tā, ka tas ir uzlabojies. Nav vairāk tik trak, bet kādreiz bija tāds. Es pats arī darbojos, kāpēc šī otra tēma, ne? Es darbojos pats kā vēlēšana komisijas priekšsēdētājs vienam no ietekņiem Rīgā. Un es tad pastāstīšu par šī brīža sistēmu. Tagad ir neliela e-sistēma, tas nekāda veidā neiesaist lietotāju. Lietotājs īsti pie e-lietām tāpat netiek. Un vienīgais sasniegums ir tas, ka pašvaldība vēlēšanās, bet arī balsot ar EID karti. Mans darbinieks viņu pārbaudīja un likt cilvēku parakstīties uz lapus, kur pretī viņi var dodat tas no tā kā tas ir. Bet e-sistēma ir citādējā. Es pasācīšu īsumā, ka tā kā darbos vēlēšanu sistēmas pieņem, ka lielā daļa nav informēta. Un atkal, mans tas... Man profesionāla ieviesība ir uz drošību, bet to, protams, es mēģināšu norādīt to kādiem potenciāliem caurumiem. Kas tur var būt? Centrāla vēlēšana komisija Latvijā sagatavo kandidātu sarakstus. Tad pirmkārt, ja mēs runājam par to, kā nodrošina godīgas vēlēšanas. Tur pirmkārt, ja ir politiski iespēja kaut ko nepielaist vai tā, bet nu tas e-vēlēšana, tas nezināja labums, jo tur tik un tā ir cilvēcības faktors. Pilsētu vēlēšana komisijas nosaka ietekņu atšanās vietu. ASV populāra tā vieta kā Gerija Medvedeva. Viņa samaina vēlēšana atbalsta tā, ka atnāk un ievēlē to, ko vajag. Bet nu Latvijā neviens ir protams to izpētījis, nevienu novērās, bet man izpētījis. Un arī ietekņu komisijas. Tātad pilsētu vēlēšana komisija ieceļ arī ietekņu komisijas. Savukārt ietekmi vēlšu komisiju tie, kas reāli sēžu skaita biļetēm. Šis ir vēl dzīves, mēs esam īpaši nav mainījušies.
cilvēks izvēlās biļeti, jau atlauksim ar zīmolu, viņi tiek izvēlēt ārā, un tiek skaitīt, kur ir plusiņi, kur ir svītoļi, ja ir plusiņš šeit, piemēram, ir šeit, tad tos ieskaita, neieskaita, balsu, skatās, un tur ir diezgan liels iespējas ar to manevrēt. Protams, vēlēšu komisnešās, vismaz tās, kurās es esmu strādājis, kur es esmu vadījis, cenšās būt maksimāli godīgi, cik vien tas ir iespējams. Taču starp šo laikā, šī brīža vēlēšana sistēmā, teiksim, kad tā vēlēšana zīme tik izlaukuma aploksnes un ir tukša zīme, nav nekādu tehniska šķēršņa, teorētiski, kādu, kā mēs lūdzam, kaut kur ielikt kādu plusiņu vai kādu izsīku šajā skatīšanas laikā. Un pārējo, mēs darām par situāciju, ja visi no 7 līdz 10 komisijas locekļiem iecirkņi ir sazvērējušies, darbojuši kaut kādu milzīgu finansējumu, kādiem pēc nolatiem un izdomājuši vispār sūtīt kaut kādas pēc datus. Protams, ir novērotāji, bet viņi nav izvienīgi, viņi ir dažiem. Lūk tā, tas ir par šī brīža vēlēšu uztēmas drošība, vai nedrošība. Jā, labā lieta ir tā, ka pēc vēlēšanā mūsdienās CVK mājaslapē ir publiski pieejami rezultāti par iecirkņiem. Līdz ar to, gan katrs, kurš ir balsojis tā iecirkņa, gan īpaši iecirkņu komisijas, tātad iecirkņu komisijas, kas ir apakšējās, no šī visi var pārliecāties, ka viņu rezultāti ir ieskaitīti pareizi. Līdz ar to, es teicu, ka vēlēšanu laikā pēc vēlēšanu smaukšanās šajā vietā vairāk nav iespējams. Es vienreiz redzēju, ka mani iecirkņu rezultāti nebija pareizi, tā bija tehniski kļūme, tur tiešām bija kaut kādi, vienkārši kaut kā bija nula, kur bija kaut kam jābūt. Un tas tika novēlst, tā kā es tādu, ka cita arī sako līdzi, ka cita iecirkņu cilvēku būtu. Tā kā tūnē, tikai tajā lokālajā līmenī iecirkņi ir iespējams kaut ko potenciāli tašķirēt. Ok, tad e-vēlēšanas. Es ņemšu Igaunijas piemēru, jo viņiem skaitās ir kā tā vislabākā sistēma, kas ir šim ir tālumā. Šis ir no Marku prezentācijas, kas ir Igaunijas CVK loseklis, par to, kā darbojas tas viss kopumā. Šīs ir Volt Replication šeit maliņā vismaz 2005. Gadā bija mājaslapa. Un arī jau tas priekšu skatoties, es esmu diezgan droši, ka tas joprojām būs kaut kas diezgan gaistoši, kaut kas diezgan pārveidojums, kā mājaslapa. Tā nebūs aplikācija izstrādāt katrā organizējumā speciāli. Visdrīzāk tas tik un tā notiks pārlūkā. Nu, mēs tiem no mums, kas nedaudz interesējās par droši zinu, kā arī tiem pārlūkā. Nu, tā ideja šeit tika stāstīt, man šeit lekcijā Latvijas universitāte pirms gadiem 2-3. Esam neatkārtoši, jo es neskatīšos atkārt, ka šeit ir kaut kāda kriptogrāfijas algoritma, kas ir nedroši, tas pat nav apasīts šajā slaidā. Protams, ideja tāda, ka ja šie te, ka šīs ir organizatoras, un nu, viņi te visi dievēk šajā skaitā, vai key managements, sastrādājas negatīvi mērķi labā, tad tas viss ir kaķins un astas tās vēlēšanas. Tā ideja viņa bija tāda, ka nav iespējams, es taisu vēlēšanas, ka nav iespējams, ka tikai viens cilvēks varēs negatīvi ietekmēt vēlēšanu rezultātus. Tātad, ka jābūt kaut kādai konspirācijai. Bet, nu, tas nenodroši ir pilnīgi sistēmas drošība, jo te ir smuki savu tāds kastītis, bet sistēma nav šīs, ir viss šajā te ar balto kastītā, kā pieskaitot balsošu aplikāciju, kur viņi atrodas. Viņi tātad arī prezentācija apliecina, ka instruktūras pusē notiek regulāras pārbaudes pret uzbrukumiem, tiek pārbaudīts sistēmas uz virusiem, tātad viss šitās te sistēmas, kas ir krāsainies kastītās. Un viņš šobrīd publicējuši visas sistēmas izvies kod atklāt, ja kādam tā tēma patīk tik ļoti un ir brīvs laiks noteikti izpētēt. Es neesmu pieķieries. Jo es ticu, ka tas kods tiešām būs gan labs. Galvēt, par to es nāstu. Tā aplikācija, kas ir lietojai pusē, kas viņa gadījumā ir mājaslapa, bet nav svarīga veidojā mājaslapa, nekāda vērtējā mājaslapa. Igauna kolēģis, students, cita eksperimentāli pierādīja, ka rezultāti ir viltojami, viņš dabūja, nu visu tā, lai legāli neieliek adresēm, dabūja draugu atļaujas, kaut kādus baidos pasaukt skaitu, pārdesmit apmēram biļetenus viltoja, īstajās vēlēšanās. Aizgājus tiesa pateica, ka taisa viesa nav svarīga.
Nu, tas jau lietā galā noteikti, tas nav nopietni. Bet nu, tas ir tas, par ko es gribētu teikt, ka te ir, ir tas stāsts, kā varam garantēt vēlēšanu drošību. Bija virsraksts avīzē vēl pēdējā gada laikā. Tas parādījās pēc tam, kad nācam no datorīgas fakultātes profesoriem šis te paziņot, ka vēlēšanu tā droši, tas pilnīgi piekrīt. Ja vēlēšanas nav drošas. Bet nu, ko mēs varam darīt tās lietas labāk? Vai palikt ar pat vai nē? Nu, es domāju, ka ir jāslīdzina divas šādas lietas. Ne vēlēšanas vai ne un parādās vēlēšanas. Man personīgi šķiet, ka viņas ir ties gan vienā līmenī. Un pie šīs laidas gribētu pakvēties tad ilgāk nedaudz. Tas, kas manā iestatā. Vēlēšanās, ja mēs gribam, nu ne mēs, bet kāds potenciāli vēlas, izmainīt rezultātus parasties vēlēšanas, tad tur jāiegūt diezgan lielas darbas. Nu, vēlēšanās jau nav vienīgais, kas nepieciešams, vienīgais nav vēlēšana rezultāta pareizība. Vēl jānodrošina demokrātiskā valstī tāda lieta, ka gan anonimitāte, gan aizklātums. Un, nu, ja tu kāds var salikt kameras tajās kārtības, ka cilvēki balsoja, viņas jau nav no visām pusēm augšā pārsta caurums tajā sistēma, ka liela daļa vispār balsot tajos krustiņos Baltijos, kur, ja gribās lūdzu, tu tos iecirkņi, ejiet iecirkņi, tas ir izdarāts. E-vēlēšanās ir nedaudz otrām. E-vēlēšanās pietiek ar vienu cilvēku kaut kur, kas izplata kaut kādu ļaunaturu, kas pareizējā brīdī nonāk pareizā vietā un izdara pareizās lietas. Man nepareizās lietas, teiksim tā. Līdz ar to jautājums tāpat kā vēlēšana kā e-vēlēšana gadījumā ir saprast, kā rezultāti ir nepareizi. Un tad, ja tas ir noticis, tad jau skatījies kā rīkoties. Tad līdz ar to, nu, es kā profesionālis neteiktu, nu, vispār uzrakstīt ļaunaturu, kas pēc tam pazūd bez pēdnākās balsošanu. Bet, ja tam laicīgi gatavojas un taisa kanīkotus, nav nejausmas kāds ar latvistu, tad to var noķert un to var detektēt, ka tāda lieta ir bijusi. Tad tas nav pilnīgi neizdarāta. Nu, un mans viedoklis ir tāds, ka nekas no tā nav drošs un kāds sapīt, kur nedroši sistēmas lietēm. Ja kādam ir drošs sistēmas piedāvājums, tad droši vien diskusijā varēs uzklausīt. Jā. Te ir atprums, ja gadījumā kāds šo klausās tikai audio variantās, tad viņus nolasīšu. Prezentācija izmantot publis pieņu, jau redzis, ka jau esam Latvijas Paštīgas domas, Latvijas Ingaunijas CV, kampēja Latvijas Paštīgas materiāla, autors nerekomendē prezentācijā minētas domas, kur mēs uz visu nepiecīmās sasniegšanas pielādē dzīvē. Kā arī tādā atbildīja par saņēmas, ka atties kā rezultāt. Paldies, kā jautājumā. Tad tur bija gadījumi, ka šie kioski bija
nu, vai nu ļauna to instalēt, vai pašu ražotā instalēt, tā, ka notiek tā skaitīšana nepareizi. Nu, cerams, protams, ka arī jāsaņem var attaisnīt kādreiz. Es gribēju jautāt par to analoģijas, par to, ka parastās vēlēšanas nav perfekt drošas un nevēlēšanas nav perfekt drošas. Tīri no tās vēlēšana iecirkuma sistēmas, man gribētos teikt, ja man ir partija, man ir bail, ka man pieskaitīs nepareizi, un es nolieku vienu novērotāju katrā iecirknī, nu, varbūt vienu iecirkni ieskaita pilnīgi negodīgi, varbūt divus, bet nu, to nevar izdarīt tādā masveidā, un partijām ir iespēja to novērst. Paldies, tieši tāpēc ir šī iespēja partijām lika novērotas, kā arī daudziem, kas varbūt būs šoks, bet partijām arī tiesības izvirzīt savus cilvēkus ar vēlēšanu komisiju. Nedaudz par pusniem minūtēm, ka visam īsti pus minūtes. Ko tas ietekmē? Tas ietekmē, kurš konkrēti cilvēks no partijas tiks iekšā. Par partijas saņem balsu skaitu, tas tur jums varētu plusiņu, un man jūs mazāk minūtēm, tas tik iekšā un sakārtu šādā veidā. Pieskaita plusiņu, satiem minūtēm. Un šos te, nu, to nevar. Tur vajag 10 novērotāju, bet mums, ka drīkst tikai 2 novērotāju partijas. Katrs to var darīt. Ja kāds to grib darīt, katrs tas komisijā to tehniski var izdarīt ar plusiņas minūtēm divu. Protams, nebija tā, tomēr tā sistēma tāda, ja tas pusiņš vai mīnusiņš nav ievēlis tieši tā kā vajag, ka to nemaz neskaidrs. Man liekas, nebija tāda rezultāta tieši, ka šausmīgi jau cilvēki viņi salabruši tos pusiņus un mīnusiņus kaut kā bišķi šķību, ko cilvēks neņēma vērā. Nu, respektīvi, kā tā, ka es sistēma varētu arī atrisināt šo cilvēku kļūdus procentu. Ok, jūs mums iedomas. Paldies. Iedomājieties situāciju, ka jūs esat diktators, jūs gribat pārvaldīt, teiksim, Latviju, bet gribat izlikties par demokrātu. Kādas vēlēšanas jūs organizēsiet un kāpēc? Un uzreiz papildus jautājums, vai jums būtu problēmas publicēt pirmkodu kaut kādu, bet darbināt policiju? Man liekas, ka jūs atbildējāties, bet tas var vēlreiz pateikt, jā, nu, šādas sistēmas gadījumā valstī vada diktators, bet vada mēs taisās vadīt, nav nekāda problēma uztaisīt, teiksim, Igaunijas, piemēram, e-vēlēšanu variantu, un tāpēc šo laikā laist kaut kādus trojākus, kas ar zirādēju palīdzības lepni iekļūst visu valsts izvēlēt datoros un nobalstumā. Bet nu, no otras puses, ja vēlēšana rezultāti tiks ietekmēti tik stipri, tad tā pamēst tāpēc, ka novērādē. Jā, bet tāpēc jāatbūnas katru rezultāju datorā. Man pietiek tikai derbas sievēlas. Mēs arī pie balsus arī pie skaita. Tieši tāds sens. Un tur ir mazāk cilvēki iesaistīti, kas nodroša visu šo te likumību procesu, un publicē atklāti visu to rezultātu. Nu, es negribu savā runā izrīnāties tehniskajās kriptogrāfijas risinājumos, bet ir šis variants ar kriptogrāfisku kodu, kuru var pārliecināties katrs iedzīvotājs, kad ir publicēts visi balsojumi, tikai aizšķirtāts balsojumi. Pārliecināties, ka tas ir saskaitīts un kāpēc iedzīvotājs. Gribu jautāt, vai pieļaujam vispār tādu sistēmu? Sāp ievēlēšanām ir tāda. Ja es nevaru pārbaudīt savu balsi, tad es neuzskatos vēlēšanām, bet ja es varu pārbaudīt savu balsi, tad tas atver ievainojumību pret klasisko variantu, kas arī Latvijā brīžiem tiek eksploatēta, ka darba devēji vai citi piespiež balsot kaut kādā veidā. Pamatīpšība ir, ka cilvēks nedrīkst nekādā veidā spēt attiekstāt viņš no balsu, vai stāst savādāk visai sistēmai. Kā klasiskās vēlēšanas pārbaudīs no balsu? Nevar nekādī. Nu, tāpēc nevar, arī tajā gadījumā nevarēs pārbaudīt. Viskas, kas sadzēdnieku gadījumā, tas vēl nav variants, ja mums tad ir 100 cilvēku pārklāt, ka viņi var sadzēdnieku. Pēdējais jautājums. Man tāds fundamentāls jautājums. Ko mēs iegūsim ieviešo te vēlēšanas? Nu tā, godīgi priekš sevi. Kas būs tas iegūmums? Nu, mums kā sabiedrība ir jūs. Mans personīgais iegūmums Latvijas iedzīvotāju skaitu nesamazinoties būtu, kādi prieci Latvi manā kabatā katrā vēlēšanu gadā jau valdīt to neieraksta kaut kur citu katram iedzīvotājam. Tātad izmaksas. Samazināt ieteikumus vidi noteikti. Pēc Latvijas atsenātu viņš ir. Tas iedzīvotājiem. Nē, nu, kā tu notiek vēlēšanas? Ok, paldies. Ja tā vēlēšanas.
augstas disciplīnas.